šodien par labu esam izvēlēsimies brenguļiem. Iesim pastaigā, šodien būs kaut karstākā diena, es nezinu, kāpēc mēs to darīsim, bet nu, mēs baudam pēdējo silto laiku, vismaz tā mēs te prognozējam, tāpēc mēs esam Abulas taka, kaut kas tam līdzīgs, 11 km pa mēžu gar upi, es nezinu, vai tas būs interesants jums rādīt, bet nu, tam jau būs arī dienas otrā daļa, dosimies kaut kur tālāk. Bet tagad ir... Nē, nu nav rīts, pulkstens viens. Vaiprātīgākā saula, mēs ejam nu, tādā kā nelielā pārgājienā. Mums patīk šie veikali, kas vēl ir palikuši kaut kādā mūsu bērnības romantikā. Veikals blāzma. Kāpēc mēs ejam iekšā? Koķis! Tīrali izkārtni vēl ir. Oi, veikals laba labais, vai ne? Var dabūt saučuku. Un nav vairs tā, ka zin, tur laukos nevar maksāt ar karti. Tagad visi var karti maksāt. Tas vispār super. Tiku pie Jungle Popa, kuram ir... Es kāpēc caurums pa vidu? A kā viņš šajādi ir? Jā, tā, nu jā. Ok, tad dīvai, kāpēc viņam caurums ir. Kad pelīte, ne, bet kad bitīte būs tur ierakusies. Re, kā grāk atrisināja auto, bet es neesamību. Grāvis, pāri dēļ, viss, var labot savu mašīnu. Viņš jēļņiks. Mēs sākam Abulas taku, bet... Es esmu sejam caur kādu pagalmam. Tā, nesaprotami. Tā, mūsu priekšā ir pirmais šķērslis. Mūsu priekšā ir pirmais šķērslis. Kaut kas atko rapu, pēdās briežvetis bez... Jā. Uz briežvetīm nedēļ. Uz briežvetīm nestrādā pret to līdzi, ka viņiem tā pilnīgi pofina. Priekšā mums ir dzelzceļa tilts. Nu, cik tā izbardās, varat mums jādien zem tilta apakšā. Ārā ir ritīgi tāda Latvijas vasara, čaukst viss, liekam Hannai virsū, baigi daudz visādi knišļus. Knišļus? Jā, viņa aizmig. Iepieši viņa protestēja, ka viņa tas tīklis ir sve. Baigi visādi sūdi lido. Bijām veiklā pēc ūdens iegājuši. Pamanīja, ka mani jaunie dizaini ir jau plauktos sēkliņām, tā kā iečikojiet. Jaunie sēku iepakojumi dizaini. Sāk jau lēnām parādīties veikalā. Jo mēs to sākam atstaisījām šos, šis arī mans dizains. Un tagad ir jaunais dizains nomainījis. Šo es arī taisīju, bet šie nav vērā ņemami, jo... Tie nav vērā ņemami. Galvenie dizaini bija šie. Un tagad ienāk jaunie, bet nu nomainīsies būs arī ar sāli, krējums un lociņi. Tā kā arī smuki pamazām. Lienam iekšā plauktos. Jā, patiešām bija jāiet apakšā zem tilta. Būt tīrāks, man liekas, tu baigi labā copi sanākt. Visu laiku lēkā zīves. Tās zāles beidzās, tad tās paliek tīrāks. Bet nu te baigi aizaudzis ir. Ejam. Es filmēju, man tā sadzēja kāja. Sorry. Jā. Nepamanīju. Vai nu velciet garas bikses vai paņemiet līdzi nūjas vai kaut ko, jo ļoti, ļoti daudz nātas. Un visas stiepjās tieši virsū uz celiņa. Un odi kož aiprātā un visi. Jo te tāds vispār blizikās, te tāds diezgan... Tā tu paika mežonīgi, forši tā ka. Mežonīgi, te nav... Šī nav populāra vieta, te ir tikai baiga aizaudzis. Nu nevis tā, ka baiga aizaudzis, tā taciņa ir, bet viņa maziņa. Un kas ir dīvai, mums kājas pilnīgi slapis. Jā, kas, kaut gan ir vispār super sauši un karsts. Ir šausmīgi, kas karstums, un, bet zāle šeit viss ir slapja. Arī mega daudz gliemeždē tā ir. Bet nu jā, dzeļ un nātrītas ne pa jokam. Un nekur netiek pie ūdens, es gaidu, ka mēs tiksim pie ūdens. Ūdens ir saikta pat ir. Jā, un sēkls izskatās. Tā ka, nu viss šeienē, nu to. Jā. Varētu iet pabradāt, bet...
Es nezinu, abulā nav nekāds, vai tā ir gāvīna, tas ir abuls. Nav nekāds, tu slēp tie dibenu. Tā nesanā traģēdija pa to meiteni bija. Labi, ejam tālāk. Apstājies vispār ēd nost. Jā. Tā var būt. Nu, jā, tā izskatās drošāk. Kas man te kož? Ej, ellē! Ejam ātrāk. O, dēm, paskaties. Jā, līdz ko apstājies, tā ir ārprāt. Satradā arī, ka viens strauc. Iespējams, tas strauc. Baigi smuki, ne? Cik mēs esam nogājuši? Mēs esam nogājuši 3,5 km. O, šeit te jāpāriet pāri, es neiedomājos par to. Visu guļošo pēru. Kaut kas aizlic. To zona. Tā. Es bišķiņ paliku uz mutes. Neko nesam saukuši. Tā, ka iet šeit. Un jūs kāds redzat taku? Joprojām neredz, joprojām neredz. Rekur. Es nezinu, var saprast to. Vienkārši 90 grādi zlē, rekur. Ej, tu nos, nu kā tad? Kā es te nokāpšu ar savu paciņu? Baigie džungļi te ir. Ceru mierīgi to Predatoru filmēt. Un tā jaunā daļa pilnīgi sūts, varat nemaz neskatīties. Papardzi ir izēlis padusēt auga. Jo var paņemt mačeti un izcirst te līdz ūdnim, tad te var forši iepauzēt uz tā liela akmens upes vidū. Šeit arī bija tāda sūdīgā ziņas, man atsūtīja, ka... Au! Nātris! Kā man atņem? Nu, iepauzē vienu lielu, vairākus satstīgu kontus man. Nozīmē, ka es padziršu pusi savas algas. Būs jādomā, kā tagad to kaut ko aizstāt. Jo no sitieni jau neko es nedabūšu. Ā, nu tad tā nevar saprast, bet mēs esam tā kā kalna galiņā. Smuka skata. Pēc pieciem... Pēc pieci, pieci, 17. Te mēs ieturējām pusdienas. Ja kāds mauc riktīgākā haikā un nav slinkums, malku nest var uztaisīt arī ugunskuru, bet, nu jā, es tāda maliņa. Krauja. Es pār nekod nebija dzirdējis, ka šeit tāds baigais pārgāja gabals, jo, nu, challenge te ir, gan jākāpja augšā, gan jākāpja lejā. Nav tā baigi viegli, kā bija fotogrāfijās. Fotogrāfijās, tā ir tāds skaists mežiņš, pastaigāsieties. Reāli piepūtuši vaigus bliezi. Nu, tagad sākās laikam tā smukā daļa, es ceru. Hanna ir pamodusies, mums jāsāk uztaities uz priekšu. Vakariņām. Tā, te kaut kāds tilts vēl izrādes ir. Es tik nezinu, vai mums jāatņem pāri. Nācām līdz Gaujai, te vispār tā, ka viss dambrets pulciņš var nākt uz šeien. Vietas pietiks. Ritīgi forši. Reku, kaut kāda loki stāv. Ne? Vai man liekas? Kāds bija loki taisījis, un te ir pentagrāma laikam uzvilkt. Nu, kas taisīja ugunskuru? Un, re, kur mums ir Gauja, un skaties, viss Tarzanka stāv. Un te var mierīgi džumīt nākt, ko es neiesaku nevienam vairs. Riktīgi laba vietiņa. Bet kā tu piekļūti ar pataisnē, es nezinu, bet zīvis es redzu. Zīvis te ir. Te var foršas vakara copi atbraukt ar džekiem, riktīgi naisiņš.
Bet kā šo točku atrast, jo reka, mēs esam, ka te kvadri braukas. Vai vismaz kaut kas kvadra veidīgs. Kaut kā gan jau, ka patiešo tā var. Šī ir riktīga. Forša vieta, un cilvēki ir, palams, ka nuli, jo... Šī nav populāra taka. Baigie džungļi. Zin tā filma Rembo? Nā. Tad tādi čaļi mēģinājuši izdzīvoši kaut kādi sistēlojumi. Kaut ko viņi te ir vilkuši. Viņi tur mēģinājuši kurināt. Bet nu kā to galdu viņi te dabūši? Noteikti te kaut kur iet ceļš, jo... Šādi te pasākumi, taču nav iespējams, ka mēs te ejam pa tādām 10 cm takām. Noteikti, ka viņi braukuši no šeienas. Kaut gan... Nu redzi, nu 10 cm tak atkal. Kā nebeidz? Kā te var atkļūt šeienai vispār ar kvadru? Tev ir super šauras visur. Es nezinu, kur tā taka palika. Signāla te nav, norādījumi visi pazuda. Jau sāk besīt. Tas taču nav ejams, var tikai kājas aplaust. Zāle garāka par... Vai, pļāviens! Arī, ka tur tālumā ir zīlīte, nu, bet what the fuck you, Heidi? Nu, jā, tikai, nu, kur te reāli kaut kur... Jesus. Kur te ir kaut kāda taka bijusi? Es jau saku, tas šogad nav neviens gājis. Un par taku neviens te nerūpējās. Nu, domā, ka mēs ejam pareizi. Tu ej, tur ir kaut kāda taka, vai? Taču nekāda taka, mēs ejam pukļāvam. Kas ir mudījies tāpat kā mēs? Jā, reka to priekšā, nu, ja domājaties, ķipa šī ir taka, like, lol, what? Tu var izmežģīt vai salaust potīt, ja tu viens pats ej un neskaties zem gājā. Kādā veidā? Jo vispār tās dabas takas nozīmē, ka tas ir labiekārtots maršruts un tā tālāk. Un šis maršruts prasās pēc labiekārtot. Varbūt tāpēc viņš nav populārs. Cilvēki vienreiz iziet un pasaka, ai, viss man apnika tās nātris. Neizējumie ceļi. Kā aiz pilnīgi, zin tādas... Tā kā pietūkušas stingras no nātrēm palikušas. Ja kā kāds būtu uzsitis ar slapi lupat no visa spēka. Tā kā pulsē āda. Es tā kā nezināju, ka tās Jumanji pārgumi rekuri. Rekuri takas apzīmējums. No apkārkasti ir nekas pļāva. Aus kuriem jāiet, nu tur tālāk tāda pati pļāva. Labais. Galīgi nevienam sagatavojušies tādam safārī. Tā kā Vietnams tajās filmās kara rāda, ka te un ierodas tur viss galvas, tā mēs bērnu turam. Un tā es sāku nūjas nest mierīgā. Visi grīvē man. Jā, es nāku. Lēnām es ražoju saturu. Jeez. Au! Pa vidu tāda, pa vidus laiku kājām patīkam masā ir uztājis tādas mazas seglītes. Nu, ja jūs esat metrs 50, jūs došu vispār neko neredzu, kad jūs ejat. Reka, es nolaidīšos. Nē, labi, šis ir metrs 50. Jārtis nākt ar mums. Viņš reāli dabūtu rīstīgas laikas sējā smilgas. Pafilmē. Es nezinu, vai man sanāju atpakaļ gaitā ejot, jo... Vau, tu esi garīgi. Es? Jā, tu paēj garām, tu esi garīgi. Labi, nu, pagaidz mēģinu. Distancija. Labi, nepakrītiet, te ir koks nogāzies. Jesus! Nopietni, šis ir tā kā... Uzmanīgi, te kaut kas...
koks aizcēros uzmanīgi. Šis ir tā kā... Šis, jūs redzat? Ej, jūs pa priekšlēc, jā, nu, varbūt nevar saprast to, ko es to rādu. Ir krūms priekšā un viss. Ko? Kā mēs kaut kādā pļāvā? Damn it! Pēc ielādētās GPS kartes mums būtu jāiet tur par to pļauvu vienkārši, kas ir, nu, nav tā pļauva, tas izcirtums, kur kaku var nolaust. Bet es nāku šeit skatīties, bet man liekas interesanti, kas šeit pa celiņa aizie. Un, jā, re, kur ir zīme taka, un tad ir zīme privāta īpašums. Un tad ir vēl viena tāda neliela zīmī, ka, o, nu, cipa, pofi, ka privāta īpašums ejiet tikai ar maliņu. Nu, labi. Jo tur pa tiem džungļiem iziet. Ja tur pa to pļāvi iet, tas nav forši. Ja tas ir bijušais izcirtums, kur saugas zāle. Un ejot, tur ir celmi. Un es nemāk vairs un es ļoti noguris bluķi. Nē. Visāds paukas mētājs. Un tu viņus nevar redzēt garajā zālē. Tāpēc iet ir apgrūtinoši. Vispār labāk vilk būtu zābīšs, kam ir fiksētais. Fiksētā potīķi, es jau trīs reizes tā sagriezu pēdu, ka nav patīkama. Bet šis ir tāds rītīgs piedzīvojums. Nu tā, pasvīst var un aizelsties. Nav tā, ka aizies ar bērnu ratiņām pasteigāties. Bet tā kā piedzīvojums ir the best. Nezinu, kāpēc neesmu stāstījis par tik superīgu dabas taku, kā šī Ābulas upes dabas taku. Kaut kas līdzīgs. Nu, vienīgā šajā rajonā tā kā nesajauksiet. Ai šit jau nat, daba sāk iet pa vilciens liedē, daba stāka. Un mēs mūkam malā, tāpēc kā kādā būs baila. Nopietni. Daba stāka, kas ie, un tev iet pa vilciens liedēm. Kaut kas tur nav kārtībā. Tā hanosīs grib redzēt, tā nebūs baila. Kars cēlē. Vilciens brauc, jā, nebaidies nekur. Kannai bau jāmūk projām. Viss, rokas nebūs, ēd. Un tad tu tā ej pa sliedēm, un tad vienā mirklī vienkārši lec nost un laidies projām. Āj, traks kaļš. Jā, a tu eji pa sliedēm un, nu, tu nezini, ar kuru pusi vēl. Ja tu man neteikti, ka esmu gājis, tas tā kā nav ceļa, tur vienkārši tu nāk, kā tas ir cilvēks vēl. For safety reasons ejiet uzmanīgi šo dabas taku. Tas tā kā nav kaut kā dīvaini, es tādu neesmu, es tā kā apmēram tev teiktu, ka pa šosē jāiet, pa lielcē. Vilciņ, jā. Es jau izklausos, ka sakaut. Viss ejam. Izklausās vienkārši atkal kaut ko te bubi. Nē, vienkārši nogurums un baigi sāp viss sakosts. Viss kājas vienkārši smelds no dunduriem un odiem un briežutīm. Nu, bet toči saku, ka šeit rādīt, ka jāiet ir. Tā, nu, es nepazaudēju, nē. Jo te nav nekas. Nu, vismaz zinām, ka... Tad tu maziem bērniem nāc, tad nu kaķi bija lecuhēdī. Nav jau arī kur īsta lektere, nu, džungļi. Kā viņi tā izdomājuši tādu interesantu maršrutu. Nu jā, re, kur ir zīmīt. Tu līdz aiziešu. Re, kur ir tā, ka zīmīt. Ka šeit ir jāiet, pa sliedē. Nu, nezinu.
Šis ir pirmais eksperiences man tāds. Pirmā pieredze tāds dabas takas. Iet tur, kur rekur pīles ir, bet tā kā pīlēm sako maziņie. Zosis, nu es uz pārkars saulē. Tad es nezinu, vai mums jāpagaida, kamēr viņa aizies. Ja, mēs nebūs tādi, tāpat kā gulbi ir diezgan tādi. Nu jā, bagiņi agresīvi. Agresīvi. Oi, kādiņi foršiņi, pasties. Ai. Super. Un paši zin, kur māja. O, kur vēl pīles, kur vesels barstāk. What? Paskaties, skaties. Pasties. Kas te pat tusiņi ar putniem notiek? Nu, mums vienkārši saturs klēpī krīt. Viņi mainās vien. Viena ūdens, otra iet uz ūdeni, ja? Super. Un kaut kāds savs grafiks ir. Peldēšanās. Peldēšanās grafiks viņiem ir. Nu jā, esam arī brenguļos, tad es došu brenguļu vēl vienu iespēju. Es zinu, ka būšu viss Latvijas ienaidnieks, kas teiks, ka man brenguļas negaršo. Man šis liekas pārāk sals, bet nu, pamēģināsim vēlreiz. Viņiem nav, viņiem tikai 2 litru vai 5 litru pudeles. Bet viņi saka, es vēl atnesu savu pudeli. Vai man te sakrājies depozītus? Kādu tilpumu vēlies? Mums ir litrs. Mums ir pasotrs. Cik ir šis? Mums nav šādi izdzerti, pagad bītiši kaut kur. Opa, litrs čekavs sportu. Tūlīt mēs tevi šķīstīsim. Tu čekavs ūdentiņu, tu pārvērtīsies par burvi dziru. Nu re, tagad cits čekavs sports mums būs. Tu sēdz durī, var ātrāk tikt ārā. Čing. Oh. Aizmirsā mani degustāciju bamsli. Tā, kur viņš ir? Pēc 4 stundu pārgājienu un 12,5 kilometriem, kā jūs domājat? Vai brenguļelis būs garšīgs? Nu, viņš ir ļoti salds. Viņš ir ļoti tumīgs un vispār nav nekāds vainas, bet vienīgā vainkiņš ir pilnīgi negāzēts. Tā kā 10 minūtes nu pat no brenguļiem. 10 minūtes pagāja viņam. Viņa nav vispār nekādas karbonizācijas. Viņš būtu gāzēts ideāli. Un vispār viņam fons ir daudz rūktāks nekā es agrāk dzērs. Bet kāpēc viņš nav gāzēts? To lai kāds cits paskaidro komentāros. Es jau teicu, jā. Pārgājiens noslēdzās. Kājas nekustās, knap var pakustēt uz priekšu. Cik mums šodien solīšu 20 tūkstoši, jau 17 kilometri nogājām kopumā. Mēs esam atpakaļ pie turkēdina Ahmīt, ko mums ieteica arī vietējā meita, kas gāja vakar garām. Es neprasīju, kur garšīgi paies, viņa teica šeit, vai tur, ko mēs bijām vakar. Tagad ir beidzot vaļā, un mēs varam iet pasēdēt, nogaršot, kas mums tur kebabu šodien labi esot. Kad baigais troks, tas baigais skaļums, bet mēs esam pasūtījuši dzērienus un mums nesīs, ka labi sēžam ārā terasītē. Laiks superīgs. Bērns kaifo no tvērda būs. Kopumā viss vienkārši ideāli. Tā, lūk, ir atnāca ēdienis. Šis ēdienis saucās kebabs grill bez lavaša un šis ir tas pats ēdienis kebabs grill ar lavašu. Kā redzēt, šeit nav neviena kartupelīša free. Es cenšos ēst veselīgāk. Brokoļi, sīpoliņi, mērcītes. Iztās ļoti garšīgi. Labu apetīti visiem. Ēdiens ļoti garšīgs. Īpaši izcelt
kāpēc šis saucās grilu, tāpēc, ka šeit ir grilē dārzi. Gan cukīni, gan šīn, gan tomāts, gan brokols. Man te nepacietīgs klients, nevar arī neko pastāstīt. Otto, tas tās bija, okei. Okay. Ēdiens bija garšīgs, grilēta dārzeņa bija topčiks, apkalpošana bija super. Mēs kaut kā tā tik ātri visi norijām, ka 10 minūtes pagājā. Bet vēl negribas iet uz dzīvokli. Mums arī dzīvokli uz saules pusē, tur dikti karstas, man nevar atvērt logas vaļā, jo knišķi nāk iekšā. Tā kā aiziesim uz priekšu uz nevis vairāk saules, bet jaunā saule, pasēdēsim tur vēl. Tad, kad mēs vēl profānos fondus vācām, tad šis man joprojām stāv kartē atzīmēts, kā vieta, kas jābrauc nofotografēt kīno gaismu. Tas nozīmē, ka mēs vācām visus uzrakstiņus un visus izšķeles. Es aizmirsu jau kājiņas sauc. Tā kā viss dzīves kīno strādā, variet skatīties Elvisu. Tā, pamatēdienos, kas mums ir šašliks, cūgaļs ar ribiņķis, karbonādē, fish and chips, lasis, cēzara, vistas gaļas burgers. Cēzara, vistas gaļas burgers. Angus elop gaļas burgers. Un pizzas visa veida. Desertos karstās šokolādes kūka un cepta saldējuma bumba ar zemeņu zupu Jesus. Cepta saldējums, kad tas bija? Nu tā kaut kā. Tas mēs arī šodienai viss video beigsies starp lielveikalu plauktiem. Meklējam rekvizītes rītdienas fotošūtam. Tā kā tas arī viss. Mēs aizgājām vēl uz pasēdēt uz vairāk saules, jaunā saule, uz jauno saule. Bet tu tās nesaprotams īsti koncepts, bet nu... Uz vienu saldējumu bumbiņu bija interesanti. Mēs dodamies tālāk, pērkam rekvizītus un dosimies gulēt.